Tikmēr dziesmu un deju svētki ir izskanējuši bagāti ar plānotiem un neplānotiem pasākumiem, kā arī visplašāko emociju gammu. Vairāk nekā 40 tūkstoši dalībnieku, 1000 brīvprātīgo un skatītāju gan Latvijā, gan arī ārpus robežām, milzīgi daudz skatītāju. Katram no viņiem savs vērtējums par to, kas izdevās, kas ne. Bet, protams, mums dziesmu svētki nebūtu bez cilvēkiem, kas stāv aiz šos dziesmu svētku organizēšanas. Un laika mašīna mums nav pieejama, bet mēs, protams, varam atsaukt atmiņā joprojām šos te visus sirsnīgākos brīžus. Un šorīt mums palīdzēs to izdarīt tautas deju ansambļa Vektors vadītāja, deju svētku virsvadītāja Dagmāra Bārbala un arī vairāk koru diriģenta dziesmu svētku virsdiriģenta Aira Virziņa. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Prieks jūs redzēt. Sarāc atpūsties! Mazliet jā. Vai pašām arī sanāca izbaudīt svētkus, jeb bija tas nemitīgais stress, lai savam kolektīvam, savam korim viss izdodās un nebija laika pastīties, kā veids citiem? Nu, varētu teikt, ka izbaudīt svētkus sanāca, bet nu, apmeklējot maz citu nozaru pasākumus, vairāk tos izbaudot caur koru, notikumiem, jo man bija gan garīgās muzikas koncerts, gan koru kari, gan tautas tarp skati, kur piedalījos. Līdz ar to bija iespēja pabūt citos pasākumos, ne tikai Meža parka strādē. Dagmāra, kā jums? Nu jā, šeit stipri līdzīgi, jo nu, mēs dejotāji, manuprāt, šos svētkus izbaudīja tiešām caur caurēm, jo mums bija kopumā 3 koncerti, kuros mums bija tā iespēja piedalīties. Viens no tiem bija deju lielkoncerts Balts arēnā Rīga, tad bija deju lielkoncerts Mūžīgais dzinējs Daugavas stadionā, un tad vēl mums bija tā laime piedalīties arī noslēguma koncertā kopā augšu. Līdz ar to tas skrējiens 10 dienu garumā, viņš bija diezgan neprātīgs un neizdevās tam visam starp apmeklēt arī citus koncertus un pabaudīt citu nozaru norises. Bet tāpēc jau mums tas viss ir iemūžināts video un noteikti, ka paskatīsimies arī, ko citi ir sastrādājuši un sadarījuši šo svētku laikā. Ja. Gatavošanās droši vien bija šoreiz arī īpaši saspringta dēļ pandēmijas. Laikam sanāca mazāk laika gatavoties tieši šiem dziesmu svētkiem. Kā tikāt galā ar šo izaicinājumu? Nu, vienkārši intensīvāk strādājām. Laikam jāsaka tā, ka intensīvāk strādājām, jo repertoārs uz šiem svētkiem viņš bija gana plašs. Un katrā no šiem manis minētajiem koncertiem tas bija citas dejas, kas bija jādejo. Vienkārši strādājām intensīvāk un droši vien kaut kādā mērā arī tā sajūta, ka tev ir mazāk laika, kādu repertoāru sagatavot, tas tev vairāk mobilizē. Ar kuras tiem arī bija jāmēģina mājās vieniem pašiem video jāieraksta un jāsūta tad Zoom mēģinājumu. Nu, trakums. Nu, bija trakums tajā periodā, bet jau drīz pēc tam, kad mēs atsākām satikties un mēģināt klātienē, tomēr bija ļoti laba sajūta. Šķita, ka kaut kas nedaudz mainījies dziedātāju vērtībās vai attieksmē, ka atbildība ir pietiekami augsta, jo arī koristiem bija 2 koncerti ar dažādu repertuāru. Līdz ar to apjoms bija pietiekami liels. Nu, mēs vienmēr varam skatīties to, ka ir dziesmas, ko mēs dziedam katros dziesmu svētkos. Un tie, kas jau pieredzējuši, tie jau tās zin. Bet vienmēr ir dziedātāji, kas nāk klāt. Man gribas teikt, ka dziedātāji arī līdzīgi kā Dagmāra jau minēja, bija ļoti mobilizējušies, jo tas laiks līdz dziesmu svētkiem bija netik garš, ko sagatavoties kā citreiz. Un man prieks, ka mēs nepārcēlām svētkus par gadu, kā izdarīja Igaunija, un ka svētki ir notikuši pagājušā nedēļā, kā ierasts ik pēc 5 gadiem. Jā, nu reizēm ir tā, ka tikai kaut ko zaudējot vai uz laiku paņemot prom, mēs patiešām pie īstām novērtējam to, kas mums ir. Cik labi būt kopā un kopā just. Jā, tā arī var teikt. Skatītāji un klausītāji daudz stāstījuši, dalījušies ar saviem iespaidiem un emocijām, ko guvuši vērojot dejotājus, klausoties dziedātājus. Varbūt pastāstiet no otras puses, kādas bija tās emocijas, ko jūs guvāt redzot šos visus skatītājus? Nu, varbūt tas brīdis, ka,
kad noslēguma koncerta sākumā mēs ejam cauri ar Līgo karogu, tā bija varbūt tā visciešākā saikne, kad skatītājus mēs jūtam blakus. Un tas tiešām ir patīkami, saviļņojoši, ka parādoties estrādē šie cilvēki aplaudē, tik sirsnīgi skatās, pasveicina, grib nofotografēties. Un atmosfēra bija ļoti labestīga un tāda vienota, gaiša. Bija patīkami. Bet tajā visā es gribu teikt arī, ka ģenerāla mēģinājuma dienā mēs sajūtām, ejot uz Līgo karogu uznācienu, mazliet tādu nepatīkumu pārsteigumu, ka ar alus glāzēm daudzi nāca skatītāju laukumā. Un tas mums nebija gaidīts kā virsdiriģentiem, jo bija sajūta drīzāk, ka tie cilvēki kādu Līgo svētku pasākumu atnākuši apmeklēt. Un šķiet, ka tas nav tā reize. Dziesmu svētki tomēr ir cits, kaut kas cits nekā. Jā, šī diskusija par to, vai tirgot reibinošas dzērienas vispār dziesmu svētkos, ja tirgot vai ierobežot vietas, kur tos ir atļauts patērēt, tā joprojām ir aktuāla. Nu, iepriekšējos divus dziesmu svētkus jau tā bija risināta un, manuprāt, ļoti veiksmīgi izveidota, ka bija periods, kad pirms koncertiem to netirgo. Un kādā brīdī, kad arī tirgo, tomēr tās vietas ir tikai tur, kur ir ēdināšanas zona, un tur arī viņi paliek ar alus glāzi. Nevis staigāt cauri publikai, iet rindās iekšā, un dažam bija četras glāzes rokās un aiznes visai ģimenei. Nu, tas nebija jauks. Varbūt ir lieta, ko tam minētajiem organizātoru melnajām blociņām varbūt. Jā, es domāju, ka tur varētu pieķeksēt organizātori šo pilnīgi noteikti. Bet, Dagmār, cik lielā mērā dejotāji var sajust tās emocijas, kas valda skatītāji rindās? Nu, tomēr skatītāji diezgan patāli ir. Nezinu, redz, neredz, kā tur īsti ir. Skatītāji Daugavas stadionā sanāk tālu, bet jāsaka, ka šajos svētkos tā enerģijas apmaiņa, tā sajūta esot laukuma priekšpusē. Un laukumā bija tāda, kad gan skatītāji, gan dejotāji ir tādi kā elektrizēti, tādi kā pozitīva lādiņa uzlādēti. Un viss izteiktāk to varēja sajust tieši koncerta prologā un finālā, ko veidoja mākslinieckais vadītājs Jānis Purviņš. Un katras dejas aizgājienā, jo sanāk, ka it kā tu esi tālu no tiem skatītājiem, bet tad, kad tu ej nost skatītāju tribīnēs iekšā, kad it kā tavs priekšnesums jau ir beidzies un jau nāk virsū nākamie dejotāji, bet katru reizi, kad tas pūlis skrien iekšā tribīnēs, skatītāji tā kā no jauna aplaudē un māja ar rokām. Un tās sajūtas bija vienkārši fantastiskas. Tā, kad, es absolūti nebrīnos, ka televīzijai un citiem medijiem ir izdevies noķert tik daudz dejotājus un skatītājus ar asarām acīs, tāpēc, ka tur bija kaut kas maģisks tajā laukumā. Jā. Runājot arī turpinot par dejām, vai kā jums šķiet, man visvairāk iekrita acīs šīs te publikas emocijas, tad, kad kādas jestrākas dejas, kad es izjāju prūšu zemi un tā sajūsma uzreiz, vai nevajag vairāk to asumu, jestrumu meklēt arī citās dejās, arī zīmējot Latvijas zīmes un tā pamainīt, tas tāds mans skats no malas. Jā, iespējams. Tur jāmeklē kaut kāds līdzsvars un balanss, jo cilvēki jau ir ļoti, ļoti dažādi un skatītājiem ir dažādas gaumas. Un ja mēs visu koncertu būvētu tikai no tām jestrajām un ātrajām dejām, tad atkal liktos tā kā visu laiku viens ritmiņš, viens pulsiņš, nekā liriska, nekā sirdī, nekāda vēselē. Tā kā, manuprāt, ir ļoti, ļoti veiksmīgi tie gadījumi, kad izdodas programmu uzbūvēt gan no tādām jautrajām astrajām, ātrajām dejām, gan no tām dvēseliski dziļajām. Airiš koriem šoreiz patiešām plaša programma arī koncerts Tīrums, ko ļoti daudz ir novērtējuši kā īpaši emocionālu un īpaši aizkustinošu. Pirmkārt, vai šādi koncerti kā Tīrums varētu kļūt par jaunu tradīciju, kāds ir jūsu viedoklis? Un otrs, vai koriem arī savā skanējumā būtu, jūsuprāt, jāmeklē kādas inovācijas, vai šajos svētkos tomēr vairāk jāturās pie klasiskajiem kanāniem?
Es esmu ļoti priecīga, ka mums šogad bija divas programmas un divi koncerti. Un es tomēr gribētu teikt, ka tas nav jaunums. Tāpēc, ka mēs varam šķirstīt 27 dziesmu svētkus, kas nu jau ir notikuši. Un ir bijuši daudzi svētki ar vairākām programmām. Netika senā pagātnē arī. Var runāt par to, vai tajos koncertos ir piedalījušies absolūti visi kori. Un tad ir atšķirības, kā šīs divas programmas top. Bet es arī pati personīgi gribu teikt lielu paldies Tīruma mākslinieciskai grupai, jo man šķiet koncerts bija ļoti emocionāls un skaists ar dažādām kulminācijām un dažādiem īpaši suģestējušiem un tādiem gan dziļi sirdī iekrītošiem brīžiem, gan arī tādiem spēka pilniem brīžiem un liriskām atkāpēm. Un runājot par inovācijām vai par kādu šādu veidu jautājumu attiecībā uz kora skanējumu vai kora mūziku dziesmu svētkos. Kora mūzika pasaulē pastāv jau ļoti, ļoti daudz gadsimtus. Mēs varam skatīties, kā tā atšķiras šajā laika periodā. Bet tomēr pamatā visam ir dziedāšana daudzbalsīgi, kas ir kora pirmā atšķirība no masu dziedāšanas kādā pilsētas svētku laukumā vai hokeja atbalstīšanā. Un šī kora daudzbalsīgā dziedāšana lielā skaitā un lielā estrādē uzliek daudz jautājumu, uzdevumu rīkotājiem, repertuāra atlases veidošanā, kas vispār var skanēt tādā izvietojumā un tādā lielā sastāvā. Un akapella dziesmas ļoti bieži pierāda to, ka tas ir labākais ceļš, kam jāskan kopkorī. Inovācijas varbūt ir jāmeklē kaut kur blakus tai dziedāšanai. Mēs visi esam bijuši ļoti lepni, ļoti priecīgi un ļoti laimīgi šīs 10 dienas. Un, protams, dziesmu svētki tas ir kulminācija milzīgam darbam, bet visam pamatā ir tomēr cilvēku entuziasms, kori, deju kopas, folkloras kopas. Tas ir savs brīvais laiks, tā ir sava tīra iniciatīva, sava gribēšana. Un noteikti ļoti svarīgs jautājums ir, kā saglabāt cilvēkos to entuziasmu un kā nepazaudēt vispār to gribēšanu, ziedot savu laiku, ziedot savu enerģiju, galu galā laiku, kas varbūt paņēs ģimenei vai kam citam nost. Kā jūs redzat, kas ir svarīgi, lai mēs šo tradīciju nevien nepazaudētu, bet patiesībā stiprinātu? Svarīgākais ir skolu jaunatnes dziesmu svētki. Tas ir starts, tas ir sākums. Svarīgi ir, lai skolās būtu dziedāšana, dejošana un pārējās visas radošās izpausmes. Jo tie bērni, kas iepazīst jauno mazotni šādu vidi un to, ko tas dod tev pašam, viņi būs pēc tam arī dziesmu svētku dalībnieki. Bet es tomēr gribu teikt pēc savas pieredzes, arī pēc 18. Gada dziesmu svētkiem, ka tieši svētki ietekmē citus, kas vēl nepiedalās. Un viņi iesaistās pēc svētkiem kolektīvos. Es satiku ap 5 no rīta estrādē kādu puisi, kurš bija pazaudējis telefonu. Un mēs viņam telefonu palīdzējām atrast, un viņš savu telefonu dabūja. Un priecīgs teica, vai, cik es priecīgs stāvēt blakus virsdirģentei. Un stāstīja savu stāstu, kā viņš pirms 10 gadiem ir piedalījies un ir dziedājis Valmieras korī skan. Bet tālāk aizgājis darba gaitās un savā dzīvē un pametis darbošanos pašdarbībā. Un pirms šiem svētkiem viņš ir sapratis, ka nē, viņš grib būt, un tad viņš ir meklējis biļetes un atkal centies šajā vidē un atmosfērā atgriezties. Dagmāra, dejotājiem es gribētu teikt, pat nežēlīgs treniņu režīms, man liekas, arī ir. Un tiešām tā fiziskā forma, kas ir jāsaglabā, lai turpinātu dejot un lai kvalificētos dziesmu deju svētkiem, tas ir ļoti nozīmīgs darbs, kas cilvēkiem jāiegulda.
Protams, jā, un tas, ko ir svarīgi saprast, jā, mēs reizi 5 gados sanākam visi kopā vienā lielā laukumā un parādam to, ko mēs esam gatavojuši vairāku gadu garumā. Un šeit, man liekas, ir ļoti, ļoti svarīgi tas, kā kurš kolektīvs organizē savu darbu, kādos projektos piedalās, kādus koncertus organizē šajā te 5 gadus ietvarā. Un tāpēc ir ļoti svarīgi... Un tas, ka arī pašvaldības un iestāžu vadītāji šo te melno darbiņu novērtē arī ārpus tā lielā notikuma, kad mēs esam nonākuši tajā nosacīti tajā galapunktā, jo tas darbs notiek nepārtraukti. Sarunas noslēgumā pavisam īsi jums katrai viens mirklis svētku norisē, kas lika sajusties vislaimīgākai. Es zinu, ka to brīži ir ļoti daudz, bet ja būtu jāizvēlas viens. Nu, jā, es neesmu vēl izgājusi visām tām 10 dienām cauri, jo ļoti bieži liekas, ka tā ir vienkārši viena ļoti, ļoti gara diena ar daudziem notikumiem. Bet viens no spilgtākajiem mirkļiem man šajos svētkos bija gājiens. Kur es tā pa īstam sapratu, ka tā iešana gājienā ir svarīga ne tikai tev kā gājiena dalībniekam, bet arī tiem skatītājiem, kuri nāk, kuri tur stāv, kuri uzgavilē, kuri fotografē, kuri filmē. Un tas man bija tāds ļoti, ļoti emocionāls brīdis. Protams, arī koncerts Daugavas stadionā, kad es redzu ne tikai savus dejotājus, bet arī citu dejotāju acīs šo te mirdzumu un prieka asars par padarīto un paveikto. Nu, daudz, ļoti, ļoti daudz šādu te prieka mirku. Dairun, jūs tas īpašais brīdis? Gājienu es arī gribētu pieminēt kā vienu no, bet vēl tāds moments bija tautastarpu skata, kur es piedalījos kopā ar savu meitu un mazmeitu. Un tāpēc es šo izceļu, ka tas bija kaut kas neparasts, būt tautastarpu skates fināla dalībniecei. 3 paudzes.